nolaist vai pacelt, ja, bet tev neko vai daudzos augstumos, ja, kad, teiksim, mamma, kura kop varbūt tādu mazāku zīdai, nu, tā kā to, kur bija, tad viņa arī vieglā kuņa var, nu, pārliekties, ja. Viņai nevajag tur liekties, viņa var nu, pieiet klāt, jo tāds jau, teiksim, nekāp laukā un neko pats nevar tur izdarīt. Jā. Bet atkal tāds, kurš jau kustās, kurš grib kāpt, kurš grib rāpties, tad, teiksim, no tā viedokļa viņas ir. Jā. Un viņām regulējās, tur mums tikai bija viena puse, kas regulējās, viena bija tāda standarta. Tad te ir abas puses jau nu, var dažādās vietās un ļoti labi arī, ka viņas var pārvietot, ka ir ritentiņi. Vieglāk arī pārējiem personālam un arī nu, bloķējās tur tie rikteņi, jā, tā kā nu. Un, principā, tad ir no zīdeņa vecuma līdz cik gadu vecuma tu bērni? No praktiski, nu, mēs tā rēķinām 5-6 gadi lielāku, ne, nu, tie cik, cik kurš liels, bet, nu, līdz 5-6 gadi viņas var izmantot, jā. Statistika kapuša, kā cik daudz bērni, tā ir tā. Kāds sasim? Un cik daudz bērnu vidēji dienā tiek uzņemts? Mums ir tāds nu, piemēram, šobrīd, vat mēs tagad uzņēmām šodien, tas ir pusotras mēnesis pagājis, nu tā kā šogad no 342 bērni jau te. Nodaļa ir uz 30 gultām, jā. Tā kā, un pa gadu mums ārstējās, nu tad jāprasa tur speciāli. Pusotrā mēnesī vienā gultā 10 bērni? Nu jau redz pārējās arī, jā. Un te jau bieži te guļ vecāki, tur, teiksim, nu, arī, nu, te guļ bērni, tur guļ arī vecāki, ja, nu, teiksim, bērniem, kas ir līdz 7 gadi, ja, tie tā jau vecāki vēl klāt, kuriem jāpalīdzīs. Tā kā. Smukstīšu, kad ir jūs Uztaisam vēl bildi, radnici, aiz